Re, viss ēters ir te! Kāds ir iedzīvotāju noskaņojums Ukrainā? Davs Kolbergs ar sievu un dēlu no Rīgas uz Kijevu pārcēlās pirms vairāk nekā 10 gadiem. Un viņa ir viena no tiem latviešiem, kuri negrasās atstāt valsti, jo nevēlas to pamest grūtā brīdī. Tomēr viņa pārceļas uz drošāku Ukrainas daļu, jo viņa māja ir tieši blakus Borispiļas lidostai. Un turpinājumā Davs Kolbergs par to, kā notiekošo Ukrainā saredz viņš. Mēs esam patreiz atrodamies Ivano-Frankovskā, kas ir pie Karpatiem. Viens iemesls tikai, kāpēc mēs aizbraucām, kad 5 no rīta mēs pamodāmies no prādzieniem, tāpēc, ka mūsu logi, guļamistabas logi, iziet tieši uz Borispiļas lidostu. Un mēs skatāmies uz kara lidmašīnām, kuras tas pilnīgi strateģiskais mērķis. Un stūdi, nopiedodiet mani, laikam tie problēma lielākā ir tāda, ka ja viņi vēl trāpītu precīzi, bet viņi ir, kā šeit viņi sauc, mazilis, viņi pat nemāk trāpīt normāli. Pilns internets ar feikiem, pilns ir ar kaut kādiem, kad karogu skrievu ceļa augšā kaut kādās pilsētās. Tas fiziski nenotiek, tas viss ir iepriekš sagatavoti video materiāli. Tur, man liekas, ka tie višķiņ trakāk izskatās, tas nekā īstenībā šeit uz vietas ir. Jo šeit uz vietas, teiksim, Ivano-Frankovskā viss ir pilnīgi mierīgi. Dotajā mirklī mēs bijām Ļvovā vakar naktī. Ļvova ir pilnīgi mierīga pilsēta, vispār nekas nenotiek. Principā, mēs visi cenšamies skatīties tikai oficiālas ziņas, tikai mēs, lecīgi divai nebūtu ticam mūsu prezidentam. Mēs viņam ticam, jo viņš apsolīja, ka viņš mums nemelos nevienu sekundi, ja būs rītīgi slikti, tad viņš teiks, ka ir rītīgi slikti. Diemžēl rietumi, kas solīja palīdzību lielu, visu, ko dara, ievieš tikai kaut kādas sankcijas, bet viņiem vajadzētu vismaz elementāri aiztaisīt gaisa telpu ciet, tas ir pats galvenais, jo zemes Ukraina tiek galā. Ukraina ir maleči vienkārši, tur vispār nav. Ja krievi domāja, ka atnāks un paņems visu un viss būs tik vienkārši, tad tas galīgi tā nav. Viņi zaudē. Vismaz tik daudz rietumu palīdzēja, ka iedeva normālu munīciju. Tā doma ir tāda, ka viss drīz beigsies un viss būs labi. Kad mēs vienkārši braucam, pirmais bija, tanki, re, kur tanki brauc. Pēc stundas jau, tanki, atkal tanki. Atkal tanki. Un tad vienīgais skatās, mūsējie, paldies Dievam, viss, slavu Ukraiņu, garojumu slavu, viss, brauc.